Patiesībā, jau vispār, nu, jēga tad darīt ko un vispār turpināt un kaut ko, nu, kā vārdā, kāpēc, jā, nu, tie ir jautājumi, varbūt, tā kā, nu, primāri arī, kāpēc tad man tur vispār kaut ko tev iet un mācīties. Faktiski jau tas, to visu var arī apgūt absolūti, nu, autodidaktā, jā? Jā, bet, nu, tas, protams, iedzimtais slinkums ir, un tas, ka varbūt nevar tik viegli noorganizēties un tā, bet nekas jau it kā netraucē, un darīt to jau, nu, tik līdz šādi interesi ir pamodusies un negaidīt, kad kaut kur speciāli jāiestājas, un ja tu redzi, ka man tagad tieši pietrūkst vēl kaut kur, lai, nu, es dabūtu to, nezinu, kaut vai to sertifikātu, ja tas ir vajadzīgs, jā, var arī bez tā, bet, dažādos veidos realizēt savus projektus, ja. Bet jā, nu, tā kā, nu, es novēlētu, nu, atklāt to sev to kāpēc, ja, tas vispār jādara, jo man personīgi tas, mēs visi esam dažādi, bet man liekas, ka lielāko prieku man sagādā tas, kad es atrodu vienojošas lietas, kad es daru kaut ko vienu un atklāju kaut ko līdzīgu kaut kādā citā nozerē un vai arī kādā citā cilvēkā vai kaut kur citur pasaulē, ja, kad tas vienojošais ir tas, kas šausmīgi priecē, un tas ir tas atklājums, vai tā ir tā mācība, ko mēs iegūstam. Un, nu, tas jau var realizēties visdažādākajās nozerēs, bet, nu, varbūt arhitektūra ir tā ļoti plaša nozare, ja, kas saskarās ar ārkārtīgi daudzām specialitātēm un pat, teiksim, brīžiem iemiesojas gan tur ārstu profesijā, gan cietumnieka, gan, nezinu, nu jebkurā, vai ne, principā, kā aktierim tev ir jāspēj pieņemt šī pasūtītāja tēls, lai tu to saprastu, lai tu to izdzīvot, ja, un nu, kaut ko adekvātu spētu radīt no, ar tiem instrumentiem un no tā materiāla, kas mums ir pieejams, un visu tā rezultātā atklātu sev to patiesību vai gūtu to prieku šīs atklāsmes rezultātā, jo citam visam jau principā jēga ir maz, jo to piķi var nopelnīt tajā kādā darbā, ja viņš ir.